Raidību piedāvā American Express Gold, Stolar, atbalsta San Pellegrino un Danzucker. Labrītiņ šo rītiņ, šo skaisto, šo burvīgo rītiņ. Šodien runa ir par zvaniem. Šodien runa ir par papriku. Šodien runa ir par piperiem. Šodien runa ir par kapsikumu. Un ja mēs visi saliekam to vienā katlā, iznāk viens un tas pats. Pilnīgi viens un tas pats. Un tas ir šis te skaistais augls. Tiešām grūti pat iedomāties, no kā pārtika nabaga eiropieši pirms Kristofora Kolumba slavenā brauciena pāri okeānam. Gluži tāpat kā kartupeļiem, tomātiem un ķirbjiem, arī šī raidījuma varonei paprikai par nonākšanu uz eiropiešu galdiem jāpateicas tieši drosmīgajam itāļu ceļotājam. Šodien gan dosimies nedaudz īsākā ceļā nekā Kolumba kungs un papriku lasīsim tepat Iecavas pusē. Bet raidījuma turpinājumā uzzināsim, kā top sicīliešu caponata un kādā temperatūrā jāpasniedz vīns. Es esmu atnācis ciemos pie pipera. Pats saimnieks. Šis ir pipers, kas man te ir rokā. Ļoti draudzīgs. Bet tā kā pipers daudz nevar runāt, vai ne piper? Piper! Nē, jūs redzat, es pierādīju, viņš daudz nerunā. Es esmu atnācis zemnieks saimniecības Tāles. Un tā kā pipers nevar runāt, sveiks! Sveiks! Edgar, jā? Egils. Jā. Egil, ļoti tuvi, ļoti tuvi. Paklau, kāpēc jums suns saucās Pipers? Pipers, tāpēc, ka viņš tāds aktīvs bija. Aktīvs? Aktīvais, jā. Nu, lai, tu zini, ka Pipers ir aktīvs. Nu, tāds Piperiņš asaišs suns. Bet ir vēl viens iemesls, kāpēc par Piperu viņus nosaukts? Vēl viens? Jā. Nu, kas tas ir? Tas būs pipars siltumnīcās, tāpēc arī, jā, viņi saka, ka pirmais gads bija šeit, un arī pipars pieklītajā gadā arī jā, bija pipars. Jā. Un jūs te audzēt tomāts, bet gurķus, bet arī... Bet arī saldo papriku. Saldo papriku. Jā. Jā. Viņi varbūt ir paprika, varbūt ir pipars, bet zin, kas viņi vēl ir? Viņi ir vitamīns bumba. Viņš arī faktiski ir auglis, ne dārziņus, viņš ir auglis. Bet no visiem augļiem viņam ir vairāk vitamīnu nekā daudzkam citam. So, tāpēc tas ir būtiski un svarīgi, kad mēs ievedam šo te piperu, ne šo te mūsu dzīvē. Es redzu, ka tev krekls ir tonēts visiem piperiem, kas šeit ir. Tā ir. Voilà, šeit tev piperis šis. Un es tagad raušu šos te piperis. Labi. Voilà. Tu minēji, ka tas zaļais ir lētāks. Jā. Jeb šis ir dārgāks. Jā. Bet arī vēl viens labums ir, ka sarkanam ir daudz vairāk vitamīna C. Tam ir vitamīna C, bet šim ir daudz, daudz vairāk vitamīna C. Tāpēc veselīgie cilvēki sakā. Jā. Kas nepīpē. patīk sarkanā papriku visvairāk. Nu jā. Jā. Tā ir tā pievienotā vērtība, tāpēc varbūt viņš arī dārgāks. Tāpēc, ir, jā. Viņš arī ilgāk aug. Arī ilgāk aug. Un ja kaut kas ilgāk aug, tad viņš jau cena jau pats ir. Šitā paprika kapsikam, viņi ir atvest no Spānijas, no Holandas, un viņas ir perfekti apaļīgas. Bet vēl viens veids, kā varam atpazīt, kas ir svaigs un kas ir labs, ir kas ir nu pat tās noplūgts. Un re? Jā. Viņš ir dzīvi zaļš. Viņš nav ne sakalts, viņš nav ne sauss. Un šis ir labs rādītājs, ka viņš ilgi laik nav kaut kur gulējis. Jo tā kā vienalkas ir kaut kas noplūgts, guļ noliktavās, viņi sāk zaudēt savu vērtību. Jā. Tātad nekur nav labāk, kā pie tevi. Kā pie vārdu. Jā. Paldies. Katra pasaules malā viņi sauc par savādāk. Šo te augli. Un mans kulināriskais vārds ir capsicum.
bet agrāk viņi sauc par piperiem, jo tā garša bija līdzīgs piperam, nu tam melniem piperam. Bet dzimti ziņā nekāda sakarības nav. Bet arī interesanti, tas mēs varam redzēt te pēc tā zieda, kad viņi ir tā pati dzimta, kas ir tomāts un kartupels. Jā, tā arī ir. Tā ir. Nakteni dzimta. Nakteni dzimta. Un agrāk sākumā cilvēkiem bija bailes no tā, jo Deadly Nightshade domā, ka viss, kas ir indīgs, ir. Bet šis ir stāsts, kas nāk no Dienvidu Amerikas, un tagad es priecājos, ka viņš tepat Latvijā ir. Ir liela atšķirība, es varu vienu te tūlīt noraut te nost, kad viņš izstās tāds sakropaļots, ja? Salīdzināt, ko visi pieraduši lielveikalos, visi perfekti, apaļi, un tā kā olas viņas ir izliktas ļoti skaistas. Bet šis ir tas īstais. Šis ir, par ko pavāram ir prieks, ne tie, kas ir vienlīdzīgi. Tie vienlīdzīgie ir domāti tikai pakošanai un sūtīšanas no ārzemēm. Tagad tev ir vēl viena šķirna šeit, un tā kā āboļi, ļoti daudz dažādas šķirnas ir. Jā, pastāsti šī šķirnīte ir, mēs arī saldā paprika, bet šai ir tā, ka viņa ir krietni agrāka nekā šī rubīne. Un viņa ražo krietni vairāk augļus un lielāks ražs no viņas var iegūt. Jā. Šis ir principā audzējums daļ, tirgus dēļ. Šis vairāk ir pašu savām vajadzībām. Jums te daudz liela raža, tu uzskati mazu. Jā. Mazu. Kad viņa sākās, kad viņa beigsies? Viņa sākās ap 10. jūniju un beigsies kaut ko augustā, augusta beigas principā. Augusta beigās, jā. Un? Lielākais tirgus jums noiet ir... Rīgā. Nakstirgus lielākais tirgus ir. Ja, tikai priecājos, ka tagad Latvijā vairāk saimniecības sāk augt šo te augli. Un, ka kāpēc tas... neaudzēt, ja var izaudzēt? Egrēja, es redzu, ka tu man kaut ko esi salēsījis. Nu, kopā mēs salēsījis. Jā. Bet jūs zini, šeit tam... Ir daudz, daudz vairāk nekā mazā puciņa, kur ir visi tie vitamīni C. Jo šeit tie dzīves vitamīnas ir. Un paldies, un es gribētu uzsvert to. Tas, kas meklē, tas atroda. Un tev atradīs. Priekš svaigākā, labākā, dzīvākā kapsikuma. Labi. Ja? Paldies, es tad dažu recepts no šīs tas attaisīšu un baudīsim. Ja? Labi, paldies tev. Tas būs tev. Un pasveicinu mazo piperu, ja? Viņš ir aizlaidies kaut kur. Ja? Labi, noteikti. Paldies. Paldies jums. Un paldies, piper un Egil par šo skaisto papriku. Pirmā recepte, kā paprika apieties. Viņi var ēst, griezt, viņi var ar visu mizu, bet arī to mizu mēs varam ņemt nost. Un tas ir, ko es jums gribu parādīt, kā tā miza nāk nost. Un ja jūs domāt, ja kādu nazi, viņu šitā te mizo, tā kā, teiksim, banānu jeb burkāņu, ne. Vispirms papriku no visām pusēm apdedzina, izmantojot grilu, pannu vai atklātu liesmu. Un re, kur man jau tas sāks cepties, un viņš sāka smuka iedegt, abrūnoties. Kad paprika ir pietiekami uzkarsusi, to ievieto traukā, ko pārklāja ar pārtikas plēvi, un ļauj izsvīst. Pēc aptuveni 15 minūtēm auglis būs atdzisis, bet tā miza viegli nomizojama. Un re, kur man te jau ir daži, kas jau ir nomizoti, un tā tagad ir tīra, gaļa, kas mums ir palikusies šeit. Tās krāsas, viņas ir burvīgas. Un es jums gribu parādīt vienu no manām mīļākām receptēm. Tagad mēs zinām, ka papriku mēs varam pildīt ar malto gaļu, var pildīt ar kazasieru, ar tomātiem. Bet šitā tāda viegli zakuski, kas man ļoti patīk. Nomizoto papriku pārgriež uz pusēm un ar nazi iztīra sēklas. Dar iegaumēt, ka sēklas nevajadzētu tīrīt tekošā ūdenī, jo tādā veidā tiek aizskalotas vērtīgās ēteriskās eļļas, kas izdalījušās augli apsvilinot. Lūk, te mums ir nomizot, izsēklot paprika. Tagad griezīsim šos pusēm. Mēs taisīsim vienreizēju uzskodu. Un tagad
mēs viņus pildīsim. Un šī ir mana versija pildīta tie piperi. Kas man ļoti patīk ar papriku ir anšova. Un te anšova ne pa daudz, ne pa smagu, var tādu plānāku šķēlīti ielikt. Vienreizēji labi sajiet kopā. Un jo nākamā recepte es jums rādīšu, kad paprika iet ļoti, ļoti labi ar zivīm kopā. Šeit man ir Raimond Melder kaza sirs. Un mēs uzlieksim tādu mazu, mazu gabalu uz katra. Un te varam pielikt kādu zaļumu. Un šeit tad ļoti, ļoti labi iet bazlika. Pirms tās bazlikas, tā kā tas ir pipers, mēs arī uzliksim to Christopher Columbus piperu arī. Sāli nevajag, kazas sieras ir pietiekami sālīts, un arī ančovi ir sālīta. Bet te pieliksim te kādu bazliku lapu. Pildījumu rūpīgi ietin paprikā un servē uz šķīvja, pirms pasniegšanas apslakot ar olīveļļu un dekorējot ar bazilika lapu. Un es nevaru iedomāties vieglāku, patīkamāku uzskotu, kā pildīt paprika Mārtiņa gaumē. Voilà! Šī nākamā recepte ir ļoti, ļoti līdzīgi, ko mēs tautā pazīstam, kā ratatouille. Sevišķi no tās filmas Ratatouille, kur tā pele, jeb tā bija žurka, bija ļoti, ļoti slavena Parīzē, kā pavārs. Šī recepte, tā ir franču. Pārsvarā tās sastāvdaļas ir līdzīgas, bet ar mazu, mazu atšķirību. Ko es jums rādīšu, ir caponata. Ne ratatouille. Un caponata viņi nāk pārsvarā no Sicilijas, no dienvidu Itālijas, no tās salas. Tas vārds ir radies caponata no tāda Katalonijas vārda, spāņu vārda, capon. Kas nozīmē zvejnieku taverni, nu zvejnieku krogs. Kā viņi tiek savienot kopā, es nezinu, bet tā ir tā īsta vēsture no šiem. Bet sastāvdaļas ir tādas pašas, un pirmā, ko es gribu pieķerties, ir tas tomāts. Lai tomātu ātri nomizotu, tam izgriež sērti, viegli sadurst ar nazi un aptuveni uz 30 sekundēm ievieto vārošā ūdenī. Strauji atdzesējot ledus ūdenī, tomāts kļūst viegli nomizojams. Te atkal! Man jau ir dabīgi jau uz priekšu jau daži sagatavot. Un nekur viegli, viegli, viegli viņš mizojās. Tā kas mums vajadzīgs? Mums vajag pannu ar smagu, smagu dibenu, olīveļļu. Jo, ja tā ir Spāņa, Sicilijas recepte, sviesti viņu reti, kad lietoja. Viņi pārsvarā olīveļļu lietoja un sīpolu. Sīpolus sagriež palielos gabalos, izņem sērdes un liek cepties pannā. Tiem seko baklažāns, kuru sakapā apmēram tikpat lielos gabalos kā sīpolus. Liekam tārties sīpolu. Pamaisam. Un maigi, maigi atkal cepam. Paņemsim selerikātus un te. Ja man reiņas viņas ir nomizojis, jo selerī ir pārsvarā, viņas ir jāmizo, jo viņi tāds, tas vārts ir striķaini. Viņi arī nav viegli ēdami. Un tad arī sagriežam
svītos kubos. Ieliekam pa. Mēs gribam pielikt klāt tuč cukuru, jo mēs arī liksim etiķi klāt. Un mēs viņi būtu tāda saltskāpa garša. Un šī ir bioloģiskais cukurs. Viņš ir dabiski audzis, tāpat tās, ka man gandrīz viss, kas te virtuvē ir. Nekāda ķimikāla nav pievienota klāt. Tīrs. To pamaisam, lai viņš bišķi iekaramizējās. Un pieliekam klāt šerī etis. Lai tas ieburbuļojās. Un te man arī ir garša ziņā aviņu etiķis. Lai tas cukurs tagad sakaramelizējās ar to etiķi. Hā! Spēcīgi patīkama aromatiskā garša. Un te es tagad arī pielikšu La Chianata Pimenten de la Vera. Paprika no dienvidu Spānijas ar tādu mazu asumu un arī pielikšanu šo te tuč klāt. Un tagad viņš smuki sakaramazējies, patīkam smaržo un tagad mēs pieliekam tomātus klāt. Te tikai tīru tomātu, tā kā ratatuvijā iet klāt tomātu, mērci, tomātu, paste. Te ir tīrs tomātus tikai. Lai mums tagad ātri jāstrādā. Te, kur man tagad ir nomizot, izsēklot paprika. Un arī tādos lielos gabalos. Lai viņi tiešām var atpazīt, ko mēs tur liekam iekšā. Šo arī liekam klāt. Iemaisam. Viņš tagad ilgi vairs nav jācep. Saponāta dārzeņu sautējumam pievieno Sicīlijas olīvas ar visiem kauliņiem, šķipsneņu jūras sāls, kaperu ogas un svaigi kapātas bazilika lapas. Un tūlīt, kad tā bazilika ir pielikta klāt, viņi tiešām ir atdzīvināta un gatava. Sicīlijā viņi tiek pasniegt pat pa sevim, kā uzkod, bet viņi arī iet vienreizē labi ar zivīm, ar vistu un arī ar teļu gaļu. Te man ir mūsu paša Pāvela ostas akmens bute, tuč sāla pipers. Viņi var tāpat viņu cept, pielikt klāt, bet es viņu iepanēšu un tad cepšu. Pannu uzkarsē, līdz olīveļļa sāk nedaudz dūmot un liek cepties buti. Līdz ko butas gabaliņi ir viegli abrūnējušies, tos apgriež uz otru pusi, pievieno sviestu un ciedru riekstus. Un tūlīt liekam to uz šķīvi, ar mūsu kapanātu. Voilà. Liekam par pāri. Un nobeigsim viņu ar bišķi te. Bazaliku, tā pati garša, kas tur gāja iekšā. Un es jums uzdotu tādu jautājumu. Kas var būt vasarīgāks, sezonālāks un garšīgāks un kraisānāks par šo? Akmens bute kapanāta. Šīs dienas tēma būs vīna pasniegšanas un glabāšanas temperatūra, un kā tas var ietekmēt vīna kvalitāti un attīstības procesu. Kas ir tie pareizie apstākļi, pie kādiem ir jāturās, ja mēs gribam pareizi uzglabāt vīnu? Vēl jau vairāk, ja mēs esam nopirkuši kaut kādu īpašāku pudeli vīnu un vēlamies varbūt viņu atvērt pēc gadiem 3-4, vai kas sazina varbūt uz savu bērnu pilngadību pēc 18 vai 20 gadiem. Pats pirmais ir jābūt konstanti nemainīgai un vēsai temperatūrai. Nu, vidēji es gribētu teikt, ka tā ir 12-13 grādi. To, protams, mēs varam nodrošināt ar daudz un dažādām speciālām iekārtām, vai, teiksim, tas vienkāršākais gadījums mājās mēs vīnu varam arī turēt ledusskapī. Otrs faktors – vīnam patīk tumsa.
konkrētā telpā, kur jūs glabājat vīnu, tur, protams, var būt gaismas iekārta, bet tanī mirklī, kad jūs iziet ārā no šīs telpas, tad viņu vajadzētu izslēgt. Trešais faktors ir gaisa mitrums. Nedrīkst būt pārāk sauss gaiss, jo pārāk sauss gaiss var likt korķim izžūt un tādā veidā skābeklis tiek iekšā un spēj sabojāt vai oksidēt vīnu. Tātad gaisa mitrumam apmēram jābūt no 65 līdz 75%. Otrs ļoti svarīgais faktors ir, kad vīnu vajag glabāt guļus, respektīvi horizontālā veidā, vēlams ar etiķetu uz augšu. Tādā veidā jūs koncentrēsiet potenciālās nogulas un sapakšā, un tanī mirklī, kad jums būs jāpasniedz vīns, jūs viņu ieliksiet groziņā un nesakratīsiet pudeli, lai šīs te nogulsnes paliek tur. Otrs faktors arī ir tas, kad guļot horizontālā veidā, vīns saskarās ar korķi un neļauj viņam izžūt. Vēl ļoti svarīgi ievērot, ka šai te telpai, kur jūs glabājat vīns, viņai vajadzētu būt maksimāli tālu prom no vietas, kur ir skaļš vai kur ir dažādas vibrācijas. Jo arī ir pierādīts, ka vibrācijas un skaļums traucē, varētu teikt, vīnam gulēt. Nu, protams, restorānos, labos un vīna bāros noteikti vajadzētu būt tā sauktiem vīna kabinetiem, kā mums arī ir šeit, kur ir tad konstanta temperatūras kontrola, mitrums un kur vīns guļ pareizā pozīcijā. Arī mājās ir iespējams izveidot gan vīna kabinetus. Ja jūs neesat tāds nopietns vīna kolekcionētājs, tad var nopirkt vienkārši šos te speciālos vīna ledusskapjus, kur pilnīgi pa plauktiem jūs varat kontrolēt gan temperatūru, gan arī atsevišķos gadījumos šo te mitrumu. Bet kā jau es minēju, ja varbūt nav šādas te iespējas, tad labāk vīnu ir glabāt ledusskapī, nekā jūs viņu glabāsiet varbūt istabas temperatūrā 20-25 grādos, vēl jau vairāk vasarā, kad ārā ir ļoti karsts. Tas ļoti slikti ietekmē vīnu un principā ilgstoši turot vīnu augstākā temperatūrā, šī te visa attīstība un nobriešana pātrinās. Ja? Un vīns vienkārši agrāk vai vēlāk viņš būs sabojājies. Nākamais, tad ja ir nodrošināt visi faktori, kas saistās ar pareizu vīnu glabāšanu, tālāk jau varam pāriet pie vīna baudīšanas, bet šeit tikpat ļoti svarīgi ir ievērot noteiktas pasniegšanas temperatūras. Tātad, nu, pamatā, ja mēs runājam par vīniem, tad mums ir, varētu teikt, tādi četri vīna stili. Tad dzirkstošais, baltie vīni, rozā vīni un arī sarkanie vīni. Lai visu nesarežģītu, ja mēs runājam par dzirkstošajiem vīniem un baltajiem vīniem, tad tāda vidējā optimālā pasniegšanas temperatūra, es gribētu teikt, ir 8 līdz 10 grādi pēc Celsija. Ja mēs mazliet iedziļinamies tomēr, tad ir vairums dzirkstošie vīni, kā piemēram, protams, šampanieši, ir izturēti šampanieši no vecākiem gadiem, kas ir savā kvalitātes ziņā, protams, ļoti labi. Un, lai pilnvērtīgi novērtētu šādas dzērienas, tad es ieteiktu viņus nepasniegt pārāk augstus. Respektīvi, ko dara augstums? Augstums pamatā nomāc vai noslēpj visas šīs te aromātiskās vērtības un izceļ skābumu. Tādējādi, teiksim, labs dzirstošos vīns un šampanieši es ieteiktu pasniegt tomēr 10-12 grādos. Par baltvīniem ir tieši šāds te pats stāsts, jo vienkāršāks un svaigāks baltvīns, jo var pasniegt vēsāk, es teiktu, pat kaut kādi 6-7 grādi cevišķi vasarā. Un savukārt, jo bagātāks un pilnmiesīgāks baltvīns, iespējams pat izturēts ozolkokā, arī šī temperatūrai vajadzētu būt mazliet augstākai. Nu, arī kaut kādi 9-10 līdz pat 12 grādi. Tālāk jau mums ir rozā vīna. Nu, rozā vīna ir kaut kas starp baltvīnu un kaut kas starp sarkanvīnu. Tad loģiski domājot šai te pasniegšanas temperatūrai, arī tad vajadzētu būt starp baltā un sarkanā vīna. Nu, manuprāt, ideāla pasniegšanas temperatūra vairums rozā vīniem ir no 10 līdz 12 grādiem. Un nobeidzot varbūt stāstu, tad sarkanvīna, protams, arī ļoti daudz un dažādi, bet es viņus gribētu iedalīt divās grupās. Tātad ir varbūt vieglie un elegantie sarkanvīni, tāds spilgts piemērs ir tie paši Pinot Noir vai Beaujolais. Tātad šos te sarkanvīnus delikātos es tomēr ieteiktu pasniegt mazliet vēsākus. Tāda ideāla temperatūra varētu būt no 14 līdz 16 grādiem. Tas jums ļaus izbaudīt gan šo te svaigo skābumu, kas ir tipisks šajos vīnos, gan arī ļoti patīkamo un intensīvo buķeti. Un tālāk jau otrā sarkanvīna grupa varētu būt šie tie pilnmiesīgie un bagātie sarkanvīni, varētu teikt pat tumīgie un ogām bagātie. Šos te vīns gan pārāk vēsas nevajadzētu pasniegt, jo pārāk vēsa temperatūra
izcels, tad es jau minēju skābumu, kas varbūt nebūtu tik liela problēma, bet otra lieta, viņi izceļ miecvielas vai tanīnas. Miecvielas un tanīni ir šis te muti savelkošais efekts. Tātad, jo būs vēsāks, jo vairāk jums savilks muti, un kaut kādā mirklī jums vienkārši šis te efekts var likties pārāk spēcīgs un nepatīk. Tādēļ, lai no tā efekta izvairītos, tad tā temperatūra varētu būt 16-17. Vispār es gribētu, nobeidzot šo stāstu, pateikt, ka tā maksimālā pasniegšanas temperatūras siltuma ziņā, viņai nevajadzētu būt siltākai pa 18 grādiem. Tādēļ, ka, ja runājam vispār par istabas temperatūru, ja paskatāmies pagātnē, tad kādreiz klosteros, abatijās, pilīs, ja, šī te istabas temperatūra bija krietni vēsāka nekā mūsdienās. Nu, mūsdienās ar istabas temperatūru mēs parasti saprotam, tie ir 20 un varbūt pat siltāk. Ja. Tad šī istabas temperatūra mūsdienās ir pilnīgi nepiemērota vīna baudīšanai. Tātad turamies pie vēsturiskās istabas temperatūras 15, 14, 13 grādiem un pilnvērtīgi un pareizi baudam vīnu. Lai jums veicās! V 1170. Gadā karāls Henrijs otrais iegādājis 4,6 tonnas siera savām vajadzībām. Pasludinot, ka tas ir pats labākais siers visā Anglijā. Šobrīd šis ir pasaulē vispopulārākais siers. Jautājums, kā sauc šo sieru? Atbildi sūtiet uz zemāk norādīto adresi līdz 25. augustam pusnaktī. Un balvas izlos notiks 31. augusta raidījumā. Ja jūs esat kaut ko palaiduši garām, tā kā es dažreiz to mēdz darīt, neuztraucieties. Tagad var atrast mūsu Facebook lapā, ierakstat, kas var būt labāks par šo, un izliksim mēs jums ārā. Raidījumu piedāvā American Express Gold, Stolar, Atbalsta, San Pellegrino un Dan Zucker.